Bērnu slimnīcas 21. Nodaļā brīvu palātu nav. Vairākās ievietot arī vairāki bērna vecākiem, ja viņu saslimšana to ļauj. Nodaļā brīva vieta nav. Brīvas vietas ir tikai tad, kad kādu var izrakstīt. Un tad no uzņemšanas var paņemt nākamos bērnus. Un tiešām jau gandrīz mēnesi vismaz bērnu slimnīcas uzņemšanas nodaļā plūsma ir izteikti palielinājusies. Galvenokārt ir elpceļu vīrusu un no elpceļu vīrusiem tad COVID-19 zīdainīšiem bērniem līdz gada vecumam. Visiem pārējiem galvenokārt vai nu gripa, gan A, gan B, arī, kas nav tipiski B gripai šajā sezonas sākumā, un respirators sinstiālais vīruss, kas galvenokārt mazajiem bērniņiem, kam tad ir bronhiolīti un elpošanas grūtības. Un ļoti izteikti šobrīd plosās gan bērnu, gan arī viņu vecāku vidū norvalka vīrusu, tā tad ir izteikta vemšana. Ārsti aicina un lūdz vecākus bērnus ārstēt mājās, jo stundām nīkstot uzņemšanas nodaļā, nereti jau tā slimais bērns saķer vēl kādu vīrusu. Galvenais – vērot bērnu. Paskatīties svarīgi ir arī, kā bērniņš jūtās, ko viņš dara starp šīm te paaugstinātām temperatūrām. Ja viņš ir aktīvs un viņš spēlējās, tad, kad izdodas pazemināt temperatūru, pat paveicā padzerties vai paēst, tad skaidrs, ka bērni mierīgi var ārstēt mājās, vērojot šo situāciju, kā notiek tālāk. Pirmajās dienās, kad sāp kakls un pirmais sausais klepus parādās, tad arī necenšamies atklapināt, jo tur nav vēl šis šķidrais sekrēts. Klepus sirupi ir kaut kādās nākamajās dienās, bet tātad šķidrums, temperatūra, pazeminošie līdzekļi. Un atveriet bērnu slimnīcas mājaslapu. Mums ir Vesela pasaule LV, gandrīz visām biežākajām infekcijas slimībām, situācijām ar drūdzi, ar dažādām elpceļu problēmām. Kas ir tie pirmie soļi, ko mēs varam mājās izdarīt? Arī infektologiem tas bijis pārsteigums, ka līdz ar A-tipa gripas vīrusu tik ātri atklāt arī B-gripa. Taču šis nebūtu nav saslimšanas augstākais punkts. Skolēnu ziemas brīvlaiks, kas sāksies piekdienu un ilgs divas nedēļas, pārtrauks iespēju inficēties klasē, bet daudzajos kultūras pasākumos un eglītēs vīrusi būs klāt kā likts. Tāpēc saslimšana tikai pieaugs. Aija Kīnci, Jānis Goldbergs, Latvijas televīzija.